Re, viss ēters ir te! Sāksim ar mūsu mākslinieku panākumiem ārzemēs un, nu, atklāt sakot, es sākšu ar lepošanos par skolas biedreni. Latviešu altiste Santa Vižanē ir izturējusi nopietnu konkursu un kļuvusi par Amsterdamas Karaliskā koncertgebau orķestra altu grupas koncertmeisteri. Orķestris, ko kādreiz vadīja latviešu maestro Maris Jansons, kļūdams pat par šī orķestra goda diriģentu, tiek uzskatīts par vienu no pasaules izcilākajiem simfoniskās mūzikas kolektīviem. Santa tajā spēlē kopš 2017. Gada un iepriekš viņa bija Gidona Krēmera vadītā kamerā. Orķestra Kremerata Baltika pirmais